Kalūts Noris, kā Liepājas ir sveika. Mūsu orķestrs ar stūru izcilu darbu ir attiecinājis sevi nevien kā Liepājas, bet kā visas Latvijas unikāla kultūras vērtība. Tāpēc, kur tad diena Liepājā ir jābūt koncertzālē? Un mēs šodien ar šiem instrumentiem rokās tomēr mums pavēstīja, ka kontekstuāls būvniecības uzsākt šo un 2015. Gada mēs ceram, ka Liepājas dzintars skaņas orķestrs varēs muzicēt lielajā dzintarā skaisti kā vienmēr par prieku mums, par prieku Liepājai, par prieku Liepājai. Labvakar, Liepājnieki! Man ir liels gods turēt šos divus īpašos instrumentus. Tas ir pavietot gan Amerikas Savienotās valstīs, gan Vācijā. Un es domāju, ka tā ir lieliska visu liepājnieku dāvana mūsu jaukajiem liepājas ikonas un patistiem, lai šīs skaņas, ko tamreiz nes, redzēt iepriecināt pie liepājniekus, Latvijas iedzīvotājs, Eiropas iedzīvotājs, kur ir plašās pasaules iedzīvotājs. Lai mums labu skaņu! Tur ir arī puķis, un laikam būtu ļoti ilgs laiks paiet, kamēr es jums katram pienāktu un pasniegtu pa ziedam. Tādēļ šo pušķi, kas ir jums dzimšanas dienā, atļaujiet pasniegt Liepājas kultūras un izglītības metru